Re, viss ēters ir te! Grupa Citi zēni jau pēc nepilnām divām nedēļām pārstāvēs Latvijas 66. Starptautiskajā Eirovīzijas dziesmu konkursā Turīnā, Itālijā un sestdienā aizvadīts pirmais Eirovīzijas dziesmu konkursa mēģinājums savai dziesmai Eat Your Salad. Un šorīt esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Evaldu Dukulu. Evaldu, labrīt! Labrīt! Čau! Buenas dienas, Karo! Sveicieni visiem no Itālijas. Te manais muguras ir kalni. Kur? Šeit. Kā jau zināms, piekdien mēs kopā ar grupu Cita zēni devāmies uz Turīnu, uz Itāliju, bet mēs šobrīd dzīvojam mazā pilsētiņā Čivaso, un reku puiši ir! Oh, es jau gribēju teikt, laikam Citi zēni vēl guļ! Nē, kā jums iesācies rīts? Labi iesācies rīts ir. Pirmā lieta, ko mēs darām, esam pieslēgušies jums. Rīt panorāma. Un tālāk mums ir paredzēts horeogrāfijas mēģinājums, brokasts, ekskursija, darbiņu soctīkliem, viss pēc kārtas. Jāni, stāstīji, jā, mēs minējām. Kā jums veicās pirmajā dienās, redzējāt, kā sagaidīja Itālijā? Itālija mūs ir sagaidījis ļoti garšīgi. Ļoti garšīgi. Mēģinājums pirmais ir aizvadīts, komentāri par pirmo mēģinājumu ir atdoti, un tagad... Tagad mums ir darbiņš sakārtot vēl sveicienus citām valstīm, kas būs šodienas lielai notikumi. Mēs vakardienā Krišiāni izbaudījām pieredzi, kā vietējie cep picu. Mums palaida virtuvē, mēs cepām Itāļu picu. Bellissimo. Bet jūs sakāt, ir daudz, kas vēl jādara. Protams, tikai pirmais mēģinājums ir aizvadīts. Un tā kā vispār šobrīd ir ar ārvalstu mediju interesi, un tas interviju birums turpinās jums? Šobrīd vēl ir diezgan mierīgi, tāpēc jo ārvalstu mediju vēl ierodas. Un mēs esam paspējuši parunāties ar Lietuvas televīziju, ir vietējo Itālijas televīziju. Mums ir šodien vēl salikts diezgan daudzas intervijas, tās gan visas ir onlainā. Un ne, mums pulkstens 12. Brauc arī kāds pie mums uz Čivaso. Tā kā nu, viss notiek, visu darbojamies, daramies. Un mēs saprotam, ka lielais birums ar intervijām būs pēc otrā mēģinājuma, kas ir 4. Maijā, kad oficiāli ierodas visi 500 mediju. Nu, tad būs jārunā sausām mutēm. Super. Nu, jūs arī jau nemācāsiet izrunājuši, cik mums bija 500 intervijas. Nē, mums bija 348 tieši prepārtiju laikā. Man liekas, kopā ar tam savu bija pirms prepārtiem un pēc. Savus 500 būs, jā. Tagad būs vēl daudz parāk. Jā, nu, starp citu, kā ir pēc tā mēģinājuma? Jūs teicāt, tur komentāri. Ko nozīmē tikt galā ar komentāriem? Vai tur ir kaut kādas tīri tehniskās daudz nianses, kurā kamerā jāieskatās, varbūt kaut kādas kustības jāapmaina? Cik ļoti, tā teikt, tur uz vietas kāds iejaucas tajā jūsu priekšnesumā un kaut ko liek mainīt, labot? Kā ir vairāki režisori, kas vēl ir no Itāļu puses, un tad ir mūsu vīzija. Un mēs zinām katru savu kadru, kur ir apmēram 90 dažādi kadri ir mūsu priekšsuvā. Mums ir jāzina katrs no viņiem detalizēt, kā mēs gribam to redzēt, vai kamerai jābūt augstāk, dziļāk, tur cita kamera vai citādāks kadrs tā tālāk tajā projām. Tās visas ir detaļas, kurām mēs pievēršam uzmanību, jo katrai kustībai ir sava nozīme mūsuprāt. Jā, un tad tagad ir tikai jāpiefīčo, lai viss ir mā, bella. Jā. Kā paši jūties uz skatuves, nu arī ir tērpi jums, ekstravagāni. Krāšņi. Ļoti labi, mums ir sarakstīta dziesma par tieši šādiem brīžiem. 1, 2, 3, 4 darbs. 8 no rīta sākas darbs. Jau no pirmās darba dienas besī darbs. Grabināt šīs tīgas, tas mans darbs. Super, jā, ļoti labi. Nu, mēs nevaram nepajautāt, protams, atkal par tām biksēm. Mēs jau tas smējāmies, ka Itālijā ar biksēm viss būs kārtībā, bet kaut kā tas bikšu lāsts laikam jūs nepamet. Mēs jau domājam, nu varbūt tā arī atstāt, nu lai arī tajā pusfinālā viņas plīst, ne? Nē, par tām biksēm ir tā, ka tā ir tāda dāvana un sodība reizē. Jā. Mēs izmēģinājām ļoti daudz reizes Rīgā, un tur nekas ar tām biksēm nenotika, bet tagad viņas saplīst, bet ir viena patīkamā ziņa. Nu, medijiem patīk to, ka bikses plīst. Redz, jūs mums uzdodat jautājumus, visi mums uzdod jautājumus par biksēm, un mēs laimīgi parunājamies par biksēm, par sauli. Mēs arī samējās biksēm, nav problēma, jā. Bet nu, tur vēl ir ko darīt, jā? Tur vēl ir ko padomāt. Jā, vienmēr cikot, bikses nav galvenās, lai vai kā? Bikses vēl nav galvenās. Kurš tiks galā ar biksēm, un mums no Latvijas šobrīd brauc audums, vēl iešot iekšā papildus biksēs, uz 4. Maija būs jaunas, un ja 4. Maijā saplīsīs, nu tad...
tad būs jārisina. Ko jums novēlēt? Ko mums novēlēt? Tad jūs jautājat, ko mums novēlēt? Daudz naudas. Man liekas, lai ir saulēts laiks, ja mēs gribam smuki nosauļoties, ko mēs vakar bišķiņi izdarījām, bet tā kā konkrētās vietās tikai uz kaklu, piemēram, nodegām. Bet galvenais jau, man liekas, ir nezinu, kaut kādu. Tas, kas mums ļoti noderētu, ir mīļas veicieni no mājām. Mums sāk pietrūkt mājas un ir tikai 4. Diena, kad mēs esam šeit. Tā mīļas veicieni no mājām. Vienmēr ir patīkami to saņemt, un jā, tas varētu būt arī novēlējums, lai mums nāk daudz jauki mīļas sveicieni, jo tas noteikti palīdz un iedod vairāk vēlmi un enerģiju strādāt un izdarīt visu pēc labākajām iespējām. Mums ļoti pietrūkst. Nu redz, mēs tādu savu rītu sveicienu jums, jā. Mēs savu rītu sveicienu šorīt jums esam nosūtījuši. Nu, neceriet, ka tas bija pēdējais. Mums noteikti vēl kādā rītā būs. Tā kā jums būs jāpieceļās arī agrāk. Tā kā jums ir stundiņa apakaļ salīdzināt ar Latvijas laiku. Bet smaids ir jūsu sejās un par to prieks tiešām. Un paldies par sarunu, lai tiešām izdodas viss pirmākais. Izbaudiet piedzīvojumu pats galvenais. Paldies, puiši. Evaldi, un tev arī čau. Evaldi, paldies arī tev. Es atradīju jums suvenīras kādus. Jā, sārunāts, gaidīt! Mēs gaidām. Paldies. Grupa citi zēni, mūsu kolēģis Evalds Dukols Turīnā, Itālijā. Jā, viņiem novēlam čakli strādāt, bet skatītājs tiešām varam aicināt. Nu, aizsūtiet kādu jauku sveicienu citiem zēniem. Redziet, viņiem pietur.